Bet mums ir jāizņem konkursa, un konkursa jaunie noteikumi ir tādi. Otro reizi Mīnhens Bayern neļaus cilvēkam slēpot, pirmo reizi ļāva Manuelam Noeram. Un šoreiz. Līdz kā ir runas, ka viņš savā atvaļinājumā ir aizbraucis slēpot, un tas ir licies daudziem neprofesionāli, ka nu, viņš nav apmēram, bet iespējams viņš ir iedos spēlētājiem vienkārši brīvdienu atalpu. Un viņš ir nu, Vācijā aizbraukt slēpot, tas nav tā kā Latvijā aizbraukt uz Alpiem slēpot. Vācijā aizbraukt slēpot tas divām dienām, tas tā kā aizbraukt Latvijā, noīriet viesunām un ieiet pirtī. Jā, visas zeds bija asenīs vakar, es nezinu, kā vai citiem tā ir bijis, bet parasā saka, ka futbolistiem ir visi nesmukākie kāju un nagi. Aiz baletdevjotājām. Tu esi redzējis baletdevjotājām? Nu, viņā vispār Šķības, tur... Šķības kājas tās? Viņas mēģina tajā... Nu, viņā pirksti tur ir... Es nezinu. Kaizie. Nu, es... Bet šīs tāpēc cita ir interesanta tēma. Tu esi redzējis, kā cilvēkiem jāiztās ir pirkstiem? Vispār kā tā, ja viņi staigā tur, kā viņiem paredzētu bez kurpēm. Kā būtu jāizskatās pirkstiem? Kāju pirkstiem, jā. Viņiem jāiz... Garākiem? Daudz platākiem. Ā, platākiem. Mūs kurpes nenormāli sašaurina tas kāju pirksts. Tas ir foršs fakts. Un tas ir foršs fakts. Bet tā, kas notiek ar pirkstiem, kad Džeks valk zandeles ar zeķēm? Tad viņas tiek tāpatām nedaudz ierobežotas. Bet, kāpēc es to saku, jo futbolā ļoti bieži problēmas ar... Ļoti bieži problēmas ar to, ka buči, piemēram, ir pa šauru, tev kājas ir plats un daudziem ir Piemēram, es spēlēju ar Nike'iem, es nezinu, kā precīzāk ir Adidas. Manuprāt, Adidas skaitījās platāki buči. Un tad viena, kas spēlē ar Adidas, viena, kas ar Nike'iem. Es ar Nike'iem es atradu savu perfekto, man neplīst nekur, tikai nolietojās. Bet jā, tā ir viena daļa no futbola lietām, kad citreiz, piemēram, kas ir interesanti, es nezinu, vai Vinicius Juniors jau ir parakstījis, bet viņam bija Nike's, un viņš ar Nike'u neparakstīja vēl vienu līgu, un viņam Puma tagad piedāvā, un iedomājies, ja tu esi futbolists, piemēram, Vinicius Juniors, Nu, un tev patīk spēlēt Mercuriolos, bet, nu, vot Nike tev, nezinu, nepiedāvā līgumu, varbūt tāpēc, ka viņiem ir savs, tur, Cristiano Ronaldo, viņiem savu lielie sportisti, un viņiem, nezinu, kaut kāda politika ir tāda, ka viņi teikt neņems tevi, varbūt ne ar tik lielu līgumu viņi tur piedāvā tev, nezinu. Un tu nevar spēlēt, principā, tiem bučiem. Ne, nu, var spēlēt, var, bet, viņi var spēlēt, bet, piemēram, tas līgums ir uz 5 gadiem, tur 5 miljonu, un atnāk tāds Puma, un sāka, mēs tev dosim 100 miljonus. Nu, piemēram. Tu spēlē zandalēs. Bet tu spēlē pumās. Bet tu nekad mūžā neesi spēlējis pumās. Un tu nezinu, vai vispār atradīsi labu modelu. Skaidrs, ka, nu, ka, būs. Skaidrs, ka katram pumai, New Balance'am, tā Lotto, Umbro, visiem ir super labi modeļi. Viens. Vismaz viens. Vismaz vienā vajadzētu. Nu, labi, par Umbro es neesmu pārliecināts. Viņi vispār vēl ražo kaut ko. Jā, īstenībā es nezinu, viņi vēl ražo. Jā, oldschoolīgai tie ir. Man pirmie buči mūžā bija Umbro, tāpēc vienmēr viņus atcerēšos. Bet Ot, ko tu dari? Ko tu izvēlies spēlēt tajos pumās? Nē, pa 100 miljoniem es spēlētu ar zandaliem futbolu. Es ar basām kājām spēlētu. Jā, jā, bet nu tādiem prosti. Labi, 100 miljonu, 5 miljonu, tur 95 miljonu atšķirības skaidrs, tur izvēle ir viegli. Bet ja tev ir, piemēram, nu, ja ir to, 20-30% kaut kāda atšķirība. Tad jau varētu arī tās domas mainīties, bet jā. Nu jā, viss ir atkarīgs naudā. Labs sākums tev. Labs sākums. Mēs par ievadu uztaisījām ar offside gaisā bija vispār? Zikā, vajag tā kā jā, Joe Rogan podcastā, ka mēs tā tiltiņu uztaisam. Tiltiņš. O, mēs gaisām, mēs gaisām. O, tā kā neieplānot, ja? Offside ir kosmosā. Jā, par ko runājam šodien? Šodien. Izlašu pārtraukums it kā... O, tas ir interesanti. Es nekomentēju izlases, man ir īstenībā tāda pauzīte, sanāca pabūt man Tallinā, sanāca bišķiņ atpūsties un sanāca kaut ko arī paskatīties no izlašu spēlēm, bet... Kaut ko redzēji? Es redzēju pirmās 7 minūtes Francijai, Nīderlandē. Es redzēju, es uzliku to instant highlights, ka man parādās reizi goli. Un es nezinu, tu pat pakomentēsi, es tev pajautāšu. Nezinu, kāpēc. Varbūt tāpēc, ka es tik daudz ikdienā komentēju klubu futbolu. Varbūt tās tāpēc, ka man klubs futbols tomēr šobrīd ir tuvāk sirdī, lai gan līdz kaut kādiem nu, gadiem 14-15 man Anglijas ilis bija viss, ko es dzīvē zināju. Nu, Anglijas ilis bija top, mans notikums, tur gaidīja lielos fórumus un skatījos visas spēles, visas kvalifikācijas spēles. Kaut vai pārbaudes spēles? Arī, visu, arī. Man bija līdzīgi ar Anglijas Davids Beckhams, principā Davids Beckhams bija tas iemesls, bet šobrīd ir tā, ka man tiešām neinteresē izlašu futbols, tikai Latvijas ilis man interesē. Un fināla turnīra, es domāju, tam interesē. Un fināla turnīra, protams. Kvalifikācijas cikli man tik neinteresanti liekas. Es nezinu, kāpēc. Tu komentē, varbūt tas ir no tā, ka es nekomentēju un es tajā neesmu iekšā. Es domāju, visi to sabojā, zini, kas ir nācija līga. Man liekas, nācija līga ir mazliet sačkrējuši tā kā tās sajūtas par izlašu futbolu kvalifikāciju. Piekrīt. Bet
šobrīd var just, kad Eiropas čempionāta kvalifikācijām, piemēram, Nācija līga ir tā kā diena pret gaismu. Nu, tā kā spēcīgiem izlasēm var redzēt, kad ir cīņa. Futbolisti ir motivēti, tā kā, nu, tas jau ir labāk. Nācija līga gan būtu tāds, nu, tāds pasākums, kas neizrauj baigi daudz. Un, manuprāt, ar to Nācija līga ir, nu, labi, jebkurai trofējai vajag ieskrieties un viņai vajag iegūt savu prestižu. Dot laiku. Jā, bet vai, piemēram, FIFA konfederācija kaus ir iegūst to savu prestižu? Viņš jau beidzās. Vairs nebūs? Vairs nebūs, nē. Nē? Viņš jau nosprāga. Viņa apturēja jau pirms šī pasaules kausa nebija vairāk. Ah, ok. Redzi, es pat nezinu. Manuprāt, tad neizdevies projekts, jo... Jā. Nē, doma it kā bija sākumā interesanti, ka tā kā... Principā tas pats, kas FIFA klubu pasaules kausa, kad kontinenta labākās satieks un noskaidro, kas ir labākās. It kā ir interesanti tāda eksotika satieks tur ar Eiropu un tā. Tas bija mans nākamais jautājums. Vai ir vajadzīgs tāds FIFA klubu pasaules kausa? Arī viņš, man liekas, pārveidots jau drīzumā. Kaut kas tur, kad pārmaiņas būs arī. Nu, viņi grib taisīt to 32 komandu klubu pasaules kausu. Kaut ko tādu, jā. Nu, redzēsim. Jo vairāk spēles, jo vairāk... Nu, drīz, kas to izteicās? Rafaels Varāns tikko izteicās par to, ka spēles ir tik daudz, spēlētāji jau tā ir noslogot fiziski un mentāli. Viņi nav roboti, viņš pateica, jā. Jā. Tam piekrīt? Protams. Nu, jā. 80 spēles gadā vai sezonā aizdīt. Cik bija? Gavī vai Pedrī bija? Pedrī bija. Jā, kaut kas tāds. Tur bija vai 50 tūkstoši spēles, tā kā... Jā, mēs jau šobrīd ir spēlētāji, tur, kas ir nospēlējuši 50, tur 45 spēles. Nu, Fernandeši, piemēram, es liek spēlē. Nu, labi, viņš nespēlē, viņš daudz arī krīt. Daudz raud. Viņš daudz peldās basēnā arī. Bet izlaišu pārtraukums un vienmēr kādam ir interesanti, kādam garlaicīgi, kādam jāstrādā, kādam ne. Izlaišu pārtraukumā skaistākais gols pieder Roberta Muldriķim. Pārbaudas spēlē, jā. Bet nu šajā, izlaišu pārtraukumā. Kazahstānas gols pret Dāniju. Neredzēju. Nu, arī, es redzēju, ka viņa atspēlēs no 0-2, jā? Jā, uzvarēja 3-2 tāds, what fuck. Bija vēl saka pret Ukrainiesi smukas, bet Uldrīts varētu būt īsmā smukākais, jā. 7. Vārti tikai turnīrā pret Liverpools vārtsargu, Kelleheru. Jā. Tu spēli skaties? Spēli neskatījos, nebija Latvijā. Hmm. Un runājot par... Manuprāt, par šo te izlašu pārtraukumu mums jāpiemin, ka mums bija konkurss. Un mums ir konkursa... Mums bija saistībā ar izlasēm. Jā, saistībā ar izlasēm bija jāprognozē, kurš būs pirmais vārtu autors. Man bija spēja komentēt to spēli. Un es tieši atcerējos spēles laikā pa konkursu, es domāju, nu bāc, būs tik banāli, ja iestīs Keynes, jo visticamāk visi raksta Keynes, vai ne? Jā. Visi rakstīja Keynes. Bet īstenībā nerakstīja tik daudz Keynes. Bija arī, kas uzrakstīja Mudriks. Bija divi jūtīgie, kas rakstīja izlasi, bet mēs prasījām spēlētājus. Tā kā Anglijas vēl neskaitīsies. Bet bija Saka diezgan daudz. Bija arī kāds, kas uzrakstīja Rashfords. Rashfords. Čeks, kurš nebija nometnē. Nebija. Niks Pops. Un jā. Mēs izlozēsim konkursu. Tā kā gaidiet, mums ir vairāki pareizie, bet šajā reizē mums būs arī konkurss par Minhens Bayern, pateicoties arī vienai no mūsu tēmām. Te būs tāds Minhens Bayern nedaudz saldumi un tur arī tāda atribūtika lieliem Minhens faniem. Šī varētu būt tāda forša lieta. Mājās. Pirms tam bija Dortmund, jā? Pirms tam bija Dortmund, tagad Minhens Bayern. Saka, dažādas, Vācijas klasika. Dažādas futbola atribūtikas, aksesuārus, kaut kur arī varbūt kaut ko garšīgu izlozēsim, lai nedaudz arī variētu. Šoreiz tas būs oficiālais Minhenes Bayern. Vasara nāk, bišu vai uzbroties. Jā, tieši tā. Nē, tiešām, manuprāt, ja tu esi cevišķi, mums ir arī jaunāka paaudze iegūt oriģinālo kaut ko, ir tiešām forši, jo es atceros, man bija gadi. Es nezinu, 12, 11, man Real Madrid mīļākā komanda, un man mamma nopirka Real Madrid bumbas Portlandā. Pati bumba, atceros, bija tāda Adidas nesmuka, balta bumba ar tādu jocīgu šūmu. Bet virs... fakts, ka tur ir logo. Bet virsū bija Real Madrid logo. Tas ir uzreiz cita lieta. Un smieklīgākais, ka tā bumba neizdzīvoja ilgāk par nedēļu, jo savā vecās skolas laukumā es viņus pārdīju, un mums tur bija tāds dzīvžogs. Un zini, ir tāds dzīvžogs, kurš tāda ar ērkšķiem. Kā es sītu tā bumba pārpēc? Varēja nest uz Sportlandu. Uz labot, jā. Salabot. Tāpēc uztaisīsim nelielu tiltiņu. Tā bija, manuprāt, karstākā ziņa, kas aizdīta nedēļas nogalē, jo bija spēles, bet ārpusē, protams, bija Minhens Bayern situācija un... Treneri.
Julians Nagelsmans ir padzīts. Atlaists. Viņš tiek pamests. Viņš tā kā lauksātā, kad sasito tur. Kuram ir bijis vēl sliktāka iepriekšējā nedēļa? Es pateikšu trīs lietas. Viņam kas tur bija sīvi? Pirmā lieta. Es nezinu, vai tas viss ir pareizi, bet tā vismaz runā. Tā runā, jā. Viņš ir atlaists no Minhens Bayern. Viņu pamet sieva vai draudzene vai katrā gadījumā viņa partnere. Iespējams, arī mīļāka. Un trešais, viņš tiek linkots šobrīd ar Tottenham Hotspur. Kas ir trakākais no šiem trījiem? Kas ir trakākais? Trešais, protams, ja tu zini, ka tu neizcīnīsi nevienu trofeju kā treners. Nu, Anglijā tajā brīdī, bet smagi, bagi negaidīti. Sākumā likās, tas ir baumas, bet sākumā parādījās informācija, kā jau vienmēr Twitterī, un sākumā informācija bija no tādiem neoficiāliem avotiem, un tad jau sākās tie... Fabricio Romano jau sākā tā. Jā, un tad jau parādījās visi šitie Fabricio un visādi Vācijas futbola eksperti, un tie jau bija skaidrs, ka tur kaut kas notiek, un jā, pēkšņi ziņas, ka Tuchels ir amatā, Nagelsmanns tiek atlaists, un principā, tu lasīji pēc tam paskaidrojumu, kāpēc tā bija. Jā, un tas bija viss jocīgākais, jo paskaidrojumā īsti nebija nekas... Kaut kur bija rakstīts par to, ka pēdējā laikā komandas sniegums un spēles atraktivitāte tā kā nav bijusi vairs tā augstākajā līmenī, bet, ja mēs runājam par Bundeslīgu, jā, Bundeslīgā šobrīd Minhens Bayern nav ļoti pirmajā traki. Vietā. Viens punkts, ja? Viņi ir otrajā vietā, es Dortmunds Borussia. Cik sarežģīta situācija. Viņiem ir 72 iesisti vārti. Otrajā vietā ir, piemēram, 55 vārtiem Dortmunds Borussia. Viņi ir 25. Kārtās iesistuši 72. Tas ir gandrīz vidē 3. Vārds spēlē. Viņiem ir otra labākā aizsardzība līgā. Nē, pirmā labākā aizsardzība līgā. Vismazāk ir ielaiduši vārds. 27 ielaist vārdu. Neviena komanda nav ielaiduši mazāk. Ok, jā, ir bijuši kaut kādas spēles, kur ir zaudēti punkti, bet tagad paklausamies, kas, manuprāt, ir vissvarīgākais. Minhens Bayern uzvarēt Bundeslīgā. Es arī tagad ar Nagelsmannu teikt, uzvarēs. Vienalga. Nu, tāpat kaut kādā brīdī treneri. Nokodīs, jā. Champions League ir tas mērķis, kas ir tādām komandām kā Minhens Bayern, kā Real Madrid, kā Manchester City, Liverpoolai. Šobrīd es nosaukšu šīs četras komandas, manuprāt, kas nu, Paris Saint-Germain, jā. Protams, jā. Tās ir komandas, kurām mērķis ir Champions League uzvara. Champions League 8 no 8 uzvaras, viņi uzvar Paris Saint-Germain abās spēlēs, viņi izsit galvenos pretendents, viens no galvenajiem pretendentiem. Viņi uzvarēja Barcelona grupā abās spēlēs. Nu tas, viss viņiem, viss šķirtībā. Ja būtu Čempionu līgā sūdīgi, ja būtu izkrituši ārā, es saprastu, jā. Pat ne, ja izkrituši, jā. Ja būtu sūdīgi, nu, brāviens, ja tu uzvar Parīzi, jebkādā veidā nav sūdīgi. Protams, jā. Tas bija pārsteigums, zinu, arī daudz Bayern fani tikai nevarēja sagrabot. Tipā, tad mums vajag katru gadu plus 20 punktus Bundeslīgā, lai treneris skatītos labs un būtu laba sezona. Jo šobrīd reāli cīnās par visiem tituliem, jā. Man liekas, viņa Vācijas kausa arī joprojām ir... Man liekas, viņi cīnās par visiem tituliem joprojām, bet tas bija negaidīti, tas bija pārsteidzoši un baumoju, ka Tuchels jau ilgāku laiku uzkavējies. Jā, pret Freiburgu, piedoka pārdrausa, pret Freiburgu pokalā jāspēlē ir ceturtdaļa finālā. Jā, principā visi trīs tituli ir iespējami, kas ir sezonas galvenais mērķis komandai. Nekas ārkārtējs nav noticis, bet es dzirdēju baumas, ka it kā viņš bija kasies ar vadošiem spēlētājiem, ar Milleru, Neueru. Un vēl vien no futbolistiem, kuriem ir liela ietekme Bayern sistēmā. Un skaidrs, ka bija kaut kādas spēles, kur bija 3 vai 4 neizšķirta pēc kārtas. Un tas jau ir tā kā... Tu dzirdēji par to spekulāciju, ka nesot pateicis, ka viņš ir aizbraucis slēpot? Nē, tas arī bija. Otro reizi Minhens Bayern neļaus cilvēkam slēpot. Pirmo reizi ļauj Manuelam Neueram. Un šoreiz... Nu, it kā ir runas, ka viņš savā atvaļinājumā ir aizbraucis slēpot. Un tas ir licies daudzam neprofesionāli, ka nu, viņš nav apmēram. Bet iespējams, viņš ir iedos spēlētājiem vienkārši brīvdienu atalpu. Viņš ir, nu, Vācijā aizbraukt slēpot, tas nav tā kā Latvijā aizbraukt uz Alpiem slēpot, Vācijā aizbraukt slēpot divām dienām. Tas ir netālu. Tas tā kā aizbraukt Latvijā, noīriet viesunām un ieiet pirtī. Nu, izklausās, ka Bayern meklē visu laiku, kur piekasīties viņam, ne? Ka viņiem vienkārši nepatīk, varbūt komunikācija, mērķi, kaut kas nesakrita. It kā Tuchels jau kādu laiku bija dzīvojis jau Minhenes tūmā. Un bija gatavs reaģēt un gatavs. Čipa būs, nebūs. Līdz klāt. Un Bayern saprata, ka Tottenham sāk ledīs vaļā konti. Un Tuchels būs viena no prioritātēm, un arī reālām šis būs bija, manuprāt, svarīgākais faktors, ka viņi saprata Minhenes Bayern, ka viņi tādu cilvēku, kā Tuchelu, nevar laist garām, viņam šobrīd nav darbs. Viņi... Bet tajā pašā laikā Tuchelam jau kādu laiku nav darbs. Viņš jau nav tik atlaists. Viņš septembrī. Septembrī viņa atlaida, ir ilgs laiks pagājis.
labi, nebija arī pamata. Nāgels man pirms tam atlaist, viņš uzvarēja grupā, kā tu teici, viņš Bundeslīgā tur, okay. Nu, pēc Bayern standartiem neiet varbūt tās tik labi Bundeslīgā, bet Čempionlīgā viss bija kā vajag. Bet tajā pašā laikā tu teici, ka nu, it kā Tuhels tur vardās kaut ko jau lavierēja apkārt Minhens Bayern. Tuhels pateica preskonferencē, ka viņš jau principā bija pats noskaņojis, ka viņš strādās ārzemēs. Un, manuprāt, lielākā pretendenta uz Tuhela iegūšanu bija Real Madrid. Jo bija pavīdējuši runas, ka it kā Tuhels mācoties spāņu valodu. Nezinu, cik tās ir patiesas, varbūt tās ir kārtējās. Lai atteiktu Madridē. Jā, lai atteiktu Madridē. No, varbūt tās ir kārtējās baumas, bet kur Tuhels vēl varētu strādāt? Ja viņš teica ārzemēs, Parīzē otru reizi vairs ne, viņš jau bija Parīzē. Anglijā, kur viņš varētu strādāt? No, Tottenham teorētiski. Jo viņiem ir tradīcija ņemt visus bijušos Chelsea treneris. Nē, vot es neticu. No neticu, ka viņš varētu iet uz Tottenham Hotspur. Vienīgais, ja viņam piedāvā tādu līgumu, ka viņš, nu, tā kā nevarētu. Nu, milzīgu līgumu, jo kontam bija 15 miljonu gadā, man liekas. Jo viņš saprot, manprāt, Tuhels, cik tā kā cik augstām jābūt ir līmenim visā, tu nevari atnākt un Tottenham Hotspur ir daudz ļoti average spēlētāji. Kas vēl varētu būt, nu, ja kādu Jurgenu Klopu atlaistu? Ten Hāgu neatlaidīs šobrīd, kas mums tur vēl bija pamots viņu kāslu kaut kad Tuhela gadījumā. Bet, nu, tur Edijs Haus ir iecementējis sev. Vēl, jā, un arī viņi varbūt nebūs Čempionlīgā. Un... Barcelonā Javier Nandes arī visu dara pareizi. Nu, Turīns Juventus, bet tur ir pārāk daudz problēmas. Tā kā nav jau īsti kur, uz kurieni. Un tad vienīgais man tās reālais variants likās, ka tas varētu būt tiešām Real Madrid. Jo man personīgi prātā nekas cits nenāca, kur viņš varētu būt. Nu, es iedomājos, Tuhels, kur bija? Viņš Dortmundē bija? Viņš bija Dortmundē. Bija Dortmundē, pareizi, vai ne? Jā. Viņš bija pēc, kur viņš bija pirms tam? Mainzā, tāpat jā. Kā Jurgens Klops. Jā, viņi tur gāja kopā. Nu, tāpēc Real Madrid man šita vienīgais pat loģiskais, okay, jā, Tottenham vēl varēja būt, bet nu, tie treneri, kas iet uz Tottenham, tie manuprāt, jau pirms tam saprot, uz kurien viņi iet. Uz tukšu kabinetu, uz, bija kaut kāds mīms ielīts, ka ķipa, aicina trenerus, viņi mums samaksā, kad mēs atnākam, viņi samaksā, ka mēs aizējam, un tepat nav jāuzvar. Viss lietas. Tuhelam pirmā spēlē pie Bayern stūras būs tieši pret Dortmund. Man liekas, 1. aprīlī ir Vācijas klasika, Bayern pret Dortmund. Un ļoti sen nav bijis, ka šī ir 6 punktu spēle, kas ir ļoti svarīga titulā, tā kā... Jā. Tuhelam labas kristības būs un nu redzēs, kā viņš tur izdresēs, viņš tāds ļoti prasīgs speciālists. Pareizi, tu sāki, Minhenes Bayern pret Dortmundes Borussia sestdien. Jā, es pat nezinu, mums, tu teici, ka mums varbūt būs konkurss un mēs varam arī īstenībā, jā. Šajā tematikā, kas mums te ir apkārt. Īstenībā, jā, mēs varētu arī pat šajā tematikā, tomēr Minhenes Bayern, Tuhels. Bet par konkursu mēs vēl tiksim, ir vēl viena atlaišana, mēs jau tam pieskārāmies, Antonio Conte. Palūdzu sev atlaist. Jā, palūdzu. Nu, pēc pēdējās preses konferences Premjerlīgā nu, grūti bija saredzēt, ka kluba vadība paturēs viņu un arī viņš pats vēlēsies palikt. Viņš vienkārši aizbrauc ar Ryanair dzēbildi. Džeks pelna. Cik viņš pelna? 15 miljonu sezonā, laikam. Džeks ar Ryanair vienkārši parasto budžeta klases. Bet ar ko citu. Labs kompliments Ryanair, jā. Viņš aizbrauja vienkārši atpakaļ uz Itāliju. Es skaidrs, ka viņam sarežģīts periods, viņam ir veselības problēmas, viņam nomir divi tuvi draugi, un viens bija Viali, nu, bijušais Chelsea spēlētājs, vēl viens bijušais futbolists nomir pirms kaut laika. Tottenhamai neiet. Maradona? Jā, viņi bija tādi draugi. Varbūt kaut kādā baznīcas skurī. Neapols Zērkori. Jā, varbūt tur viņi bija draugi. Viņam bija problēmas privātajā dzīvē. Tottenham bija problēmas laukumā, viss bija slikti. Viņiem bija iedomājums, viņiem bija problēmas privātajā dzīvē, un Tottenham to visu nepadarīja vieglāk. Vienīgais, kas tur tiešām Keynes izties labi. Romero un pāris spēlētāji. Bet nu, pēc tās preses konferences, kur viņš vienkārši pasaka, ka jā, izskatās, ka šajā klubā tā ir kultūra neuzvarēt un necīnīties par neko 20 gadus. Ka tas pilnīgi normāli nespēlēt zem stresa apstākļiem par neko, tas laikam tāds normāls ieradums. Vienkārši, tas pat bija maigākais, ko viņš pateica principā par Tottenham. Un, nu, tur bija jāiet savu tagad ceļu. Jautājums, protams, kurš būs nākamais? Kurš tagad, starp citu, par Nagels man runā. Nu jā, mēs jau teicām, nu, bet vai tiešām... Nē, nu, īstībā no viņa puses tas būtu diezgan loģiski, viņš saprast, ka tur viņam neprasīs tikko tādu. Tur viņš varēs braukt slēpot. Atcerās, ka vēl Pochettino ir brīvais aģents. Bija vēl kaut kas labs.
kaut kas labs bija vēl brīvs, bet nu Zidāns bija brīvs, bet nu Zidāns bija brīvs. Bet Pochettino īsmā ir laba versija. Daudzām komandām, kas meklēs treneri. Jā, un atceramies, Pochettino ir viens plus, viņš runā gan angliski, gan spāniski, un tāpēc varētu arī kaut kur varbūt savienot viņu ar Spānijas darbu, bet šobrīd, principā, Xavier Hernández ir sevi ļoti nocementējis. Fakts par Conte un Mourinho. Abi divi ir izcīnījuši titulus. Kārļa fakts. Jā. Bum. Conte un Mourinho ir izcīnījuši titulus visos klubos, kuros ir strādājuši. Izņemot. Un aizdījuši, vadījuši vismaz 50 spēles, izņemot vienu klubu, jā. Izmot Tottenham Hotspur. Bet šajā sakarā es gribu pateikt to, ka Jose Mourinho būtu izcīnījis titulu, ja viņam iedotu paļēt fucking spēlēt finālu, kur viņš izcīnīja. Iespēja spēlēt. Nu, iespēja spēlēt. Līgas kausa fināls. Līgas kausa fināls. 0-1 beigās zaudēja. Zaudēja 0-1. Vārds starpīja 1-39, kaut kas tāds bija. Tur bija daudz, jā. Nu, redzēs. Ļoti sarežģīti. Nākotnē būs Tottenham. Es iedomāju. Keins dosies projām varbūt vasarā uz United, turklāt. Jā, un runājot par Harry Kane, es... Harry Kane. Es... Visu laiku rezultīvākais. Jā. Jā. Bija viņš visu laiku rezultīvākais, viņš ir visu laiku rezultīvākais, bet man viens liels jautājums. Es mēģināšu atrast, vai man parādīs tas, ko es nolaikos. Laikam nav, bet mošu tu redzēt Twitterī. Vai Harrys Kane ir lielākais spēlētājs no... Tādiem šī top, brīža top uzbrucējiem, kurš lielajās spēlēs neperformē. Jo bija saskaitīts, cik gols viņš ir iesīts izlasēm, kas tur ir Slovenijas, Andoras, Lietuvas, Gruzijas. Jā, apmēram. Sapcīt, Ronaldo ir zārāk vārdi pret Luksemburgu 11. Jā, 11 vārdi. Bet Harrys Kane, tur bija saskaitīts, ka it kā lielajās spēlēs viņš iesīts tikai 4 gols. Es redzēju to tvīti, bet tur jāiet cauri. Nē, 4 vārti bez pendulēm, ne? Jā, bez pendulēm. Bez pendulēm, jo man nāk, es reiz domāju. Nu, ok, pendels, labi, bet nu, tas, es arī nu, tā kā no spēles. Jā, lielās spēlēs pret lieliem pretiniekiem. Nu, fināla turnīros viņš sasida, bet tās spēles bija par tādām, nu, Āfrikas izlasēm. Vidusmēr komandām, ja tev nāk pretim Vācija, nāk pretim Francija, nāk pretim tur Nīderlandes un, nu, labi, Anglija, tur Itālija, tur... Klusums. Jā, un, bet tas nav vienīgais viņam. Tā ir bijis arī citiem Anglijas uzbrucējiem. Tas pats bija ar Veinu Rūnī, ar to pašu otru. Bieži vien, ka tiem spēlētājiem, labi, Veins Rūnīs ļoti labi aizdīja to savu pirmo 2004. Gada Eiropas čempionātu. Tad viņš pazuda. Un tad viņš jā tā kā pazuda. Un ļoti daudz tie lielie spēlētāji neperformēja. Tur daudz dažādi iemesli, ka vienmēr ir runāts, kāpēc Angļu tie lielie spēlētāji neperformēja uz tās lielās skatuves. Mēs esam to tēmu jau izdrāzuši, cik mēs varētu viņu izdrāzt, bet tāpatām tie, nu, ir tomēr tie uzbrucēji, kas performē pret lielajām komandām. Ir tie spēlētāji, kur tieši tajās lielajās spēlēs uzplaukst. Varbūt viņi nesasīt tur Lietuvai 7 gols, bet viņi uzplaukst. Un starp citu, viens no, manuprāt, labākiem piemēriem ir tādās spēlēs, lai gan, protams, atcerēsies spēle pret Horvātiju, bet Romelu Lukaku, viņš tos savus gols Beļģijas ilsē ir sasits un pirmkārtām sasits daudz. Virs 71 vai 2 vārti. Jā, un viņš sasits lielajām komandām. Un tāpat arī Olivier Giroud ir vienkārši izlases uzbrucēja, kas sasits savus gols arī lielajās spēlēs. Bet, ja man tāpat jāatcerās, laikam no izlašu uzbrucējiem es vēl pat nosauktu vispār labāko piemēru Miroslavs Kloze. Kloze, sita visur, jā, visiem. Pasaules kausos sita. Pret Brazīliju. Jā. 14. gadā. Kas vēl tāds? Pret tiešām izlašu kontekstā lielajās spēlēs vienmēr sasīt savus gols. Kā Raulam bija Spānijā. Man šeit, ka nekā. Ovens it kā bija diezgan ok kaut kādā brīdī. Kaut ko viņš tur iesit. Nu, bet viņš arī uzmirdzēja. Ronaldo iesit. Kurš? Gordito, tas jā. Sita, Nazario. Jā. Nazario. Pelmens. Pelmens, tagad riktīgs Pelmens, jā. Tas tā kā iesit. Ne, tas vienkārši par to. Vūts Vehorsts, sapratīt vakar, redzēji statistiku, vakar Nīderlanda spēlēja pret Gibraltāru. Nīderlandē bija 51 sitiens. Fui 52 sitieni. Viņi uzvarēja 3-0. Vehorstam bija 8 sitieni, viņš neiesit nevienu. Pret Gibraltāru. Šajā sezonā es esmu ļoti daudz bold statements izteicis, tāds pasvītrots statements. Viens, ka Mudriks ir overpriced. Ne, bet kā bija tas joks? Vinicius no Černobiļas. Vinicius no Černobiļas.
Vuds Veghorsts. Tas ir tas pats. Šie divi spēlētāji, es teicu, un jūs to redzat šobrīd. Tas ir piepildies. Labi, mēs ejam tālāk. Mums ir vēl jāparunā par nedaudz par Premier League. Nedaudz par Premier League tēmatu pieskaroties. Mums ir spēle nedēļas nogalē. Uztaisīsim konkursu par, jā, par Bayern pret Dortmund. Bet Manchester City pret Liverpool. Spēle, kas pirms 2-3 gadiem tur būtu gaidītākā spēle sezonā. Mēs viņu tur viņu tur viens punkts punktā šobrīd. Šī spēle ir zaudējusi kaut kādu to savu vērtību. Liverpools dēļ. Liverpools dēļ, un tas ir smieklīgi. Atceries, ka tur vienu brīdi salīdzināja tur Liverpool best team ever in a Premier League, best club ever. Un es to jau tajā laikā, okay, Liverpool izcīnīja to savu vienu Premier League titulu. Bet jau tā. Viņi izcīnīja visu. Kas? Nu, tā kā pēc titulām viņi visu paņēma, bet Premier Leagueā viņi. Nu, Premier Leagueā viens tituls, un tad jā. Mēs salīdzinām kaut vai ar to pašu. Ar ko viņi ir labāki, ar piemēram ar to pašu Jose Mourinho Chelsea tajā otrajā spēlā. Ar ko viņi labāki ar Contes Chelsea? Ar ko viņi ir labāki ar Ranieri Leicester? Nu, okay, Leicester stāsts, tas vispār ir pilnīgi kaut kas cits, bet tagad Arsenal, ja piemēram izcīnīs uzvaru, ar ko viņi būs labāki? Dār neko. Beigās tev tas viens tituls Premier Leagueā ir un šobrīd Manchester City ir 61 punkts. Liverpool ir 42, ir teju 20 punktu starpība, 19 punktu atšķirība starp abām komandām, 6 punktu spēle. 60 punktu spēle. Liverpool, ja zaudē šajā mačā… Viņiem ir Champions League izredzes baigi mazas tagad, ne? Līdz četrniekam tur ir, nu, viņiem ir ko spēlēt, ne? Viss atkarīgs ir tā, kā Newcastle spēlēs. Ja Newcastle spēlēs labi, pret Newcastle 5 punkti, pret Tottenham ir 7 punkti, bet Liverpool ir 2 spēles rezervē pret Tottenham. Starp citu, ātri Tottenham, neviens Tottenham spēlētājs neierakstīja nekādus atvadus vārdus kontam. Jā? Jā, tā kā bija pamanīts. Pilnīgi neviens. Parasti kaut kāds tur iedod message, stories kaut kādu cilvēku vai kaut ko Instagramā. Jā. Neviens. Atceries, kad bija intervija ar Antonio Conte, man šķiet Thierry Henry, un Conte izteicās intervijā, ka viņš, ja viņš jūt, ka ir sapūs, viņš dodas projām. Sapūs kartupēles, viņš mēģina nogalināt to spēlētāju. Nu, teiksim tā, ja tev ir viens spēlētājs, kas čīkst, viņš viņu nogalinās un vienkārši izslēgs, lai pārie nesabojājās. Un, manuprāt, šeit viņš vienkārši tā ģērbtuvu sapū, viņš ir tāds teiciens futbolā, viņš pazaudē ģērbtuvu. Manuprāt, viņš pazaudē ģērbtuvu un viss viņam laiks bija beidzies, viņš pats pieprasīja to laiku. Viņš jau pats gribēja doties projām un, man liekas, spēlētāji, viņam bija pārāk liela uzticība spēlētājiem, bet tu jau minēji, tur daži spēlētāji ir reāli vidusšķira, vidusmēra futbolistu, un viņi nevar dot to rezultātu, ko Conte sagaida, un Conte vienkārši sanāk tāds aburtais loks. Manuprāt, arī Conte ir tāds treners, kurš viņš ir īstermiņa treners, līdzīgs kā Jose Mourinho, viņš nevar tādu ilgtermiņa filozofu, viņš ir te. Viņš ir tagad tulīts, viņš negrib nekādu projektu, nekādu plānu ilgtermiņā, viņš nav gatavs gaidīt, viņš grib, kad viņš atbrauc, viņš grib izcīnīt titulu, kad viņš neizcīnīt titulu, viņš brauc projām. Interesanti, arī Konta principā būs brīvs un kaut kur arī viņš nonāks. Par Premier Līgu Arsenal fani būs ļoti liela Liverpools līdzutēja. Jā, tas tiesa. Viņiem šobrīd neko neietekmēs un ja City tiešām šajā spēlē arī zaudēs punktus, tas Anglijas Premier... Nu, es gribu, lai arī izcīna Arsenal titulu, bet ja šodien, ja šajā spēlē City šobrīd 8 punktu starpība, ja zaudē punktus un pieksim, 7 punktu vai varbūt 8, ja zaudē spēle, tad mēs jau daudz reālāk varam skatīt. Es vienmēr skatos tā, 10 kārtas, ja piemēram starpība ir 6 punkti, tas nozīmē, viņi var zaudēt 2 spēles un viņiem jauzvar 6. Vai Arsenal to var? Var. Arsenal atlikušajā laikā Anglijas Premier Līgā pret Chelsea, Leeds, Liverpool, West Ham, Southampton, Manchester City, London, Chelsea, Newcastle, Brighton, Nottingham un Wolverhampton. Grūts spēles. Četras ļoti grūts. Smagas spēles, jā. City, Chelsea, Liverpool, Newcastle. Šīs spēles trīs, mēs varam izcelt. Trīs grūtas spēles, jā. Arsenal grūtāks grafiks. Liverpool tu izslēdzi. Jā, principā. Nu, Arsenal... City spēle daudz ko parādīs. Ļoti daudz ko parādīs. Ja City spēlē būs, teiksim, neizšķirts, tas arī ļoti daudz nospēlēs par to sezonu, jo viņi nepalaidīs, teiksim, vēl tuvāk saucamā 6 punktu spēle. Jā, Haalands savainots, ja kas nav Norvēģija kopā, bet es domāju, ka viņš būs atpakaļ uz Premier League, jo, man liekas, nav nopietnas savainojums. Bet, tas būs normāls fiasko, viņš atbrauc iegūt titulu uz City un atbrauc neīstajā gadā, pat ja viņš sasitīs savus 77 gols. Labi, mums bet, jā, ir pienācis konkurss. Arsenal vietā būtu Tottenham turnīra tabulā šobrīd.
Tu ticāt, ka Tottenham uzvarēs Premjerlīgā? Viņi jau Leicesters gadā. Viņiem bija jāuzvar te, jau redz. Jā, viņi Leicesters gadā pazaudē. Tur... Labi. Mums ir konkurss pienācis, mums bija tātad jautājums konkursā un varēja vinnēt Dortmunds Borussia. Dortmunds Borussia, es pat nezinu, tas nav mērķis. Našķis un saldums un oriģinālo cienastu. Jā, no pašam Marko Rojas. Jā, Marko Rojas man nodeva roku rokā. Bet tagad mēs izlozēsim. Un bija jautājums. Anglija, Ukraina. Kurš būs pirmais, kas tiestīs vārdus? Un pirmais bija Harry Keynes. Kristans Bērziņš, Mareks Uzulēns, Mars 77, Nauris Vilciņš, Plukainais, Valds Pabērs un Turturs 100. Pagaļ čaukā, ja tu gribi teikt, ka... Šoreiz čaukā iet. Ko viņš ierakstīja? Jā, bija vispār? Interesanti. Skolām brīlēks ir. Starp citu čaukā iet, ko viņš ierakstīja, tāpēc, ka interesanti mēs pastīsimies, jo uzvarēja taču Tottenham Hotspur spēlētājs. Un viņš ir... Jā, es tā būtu gaidījis, ka būtu Harry Keynes. Viņš taču ir Tottenham Hotspur līdzstājs. Es... Tā kā tu man to pateici, es laikam pārbaudīšu vēlreiz. Jo kaut kā neticās, ka viņš ir... Viņš nav ierakstījis, bet īstenībā šeit viņš vispār neierakstīja. Viņš vispār neierakstīja. Kas notiek? Čau, kā iet, kur tu esi? Kur tu esi? Mums jāliek uz piena pakām jau ir. Missing. Missing. Missing, čau, kā iet. Missing, čau, kā iet. Mums jāizlīmē tā kā kaķu bildes. Labi, šie spēlētāji, šie cilvēki ir ierakstījuši, un mēs šaflojam un spiežam. Rats ir palaists. Super bingo. Valds Pabērs, zaļā krāsa. Valds Pabērs, apsveicu Valt. Ja tu esi Minhens Bayern fans, tev, ne, Dortmunds Borussia fans, tev ļoti patiks. Ja neesi, iedos kādam, kurš ir. Vai ja tu esi haters, varēs apzīmēt. Katrā gadījumā atradīs, ko darīt, apsveicu tevi. Sazinies ar mani, nodošu tev pa pakomātu, nosūtīšu. Uzraksti man Instagramā Pagalni Jānis, bet mums ir jāizņo konkursu, un konkursa jaunie noteikumi ir tādi. Mums ir spēle starp Minhens Bayern un Dortmunds Borussia. Spēle starp Minhens Bayern un Dortmunds Borussia mums ir tā kā baigi daudz bija. Man patīk, ka ir tuvāk. Proti, ieraksta pa vienam cilvēkam. Tāpēc jāizdara kaut kas tāds, kas atlasīs tos pareizās atbildes. Mm. Šī spēle ir sestdien Bundeslīgā, 17:30. Minhens Bayern pret Dortmunds Borussia. Minhenē ir, ja? Ir spēle Minhenē. Jā, jā. Manuprāt, jūs pirmais, jūs rakstāt, kura komanda iestīs pirmos vārtus. Mm-hmm. Ja jūs uzskatāt, ka rezultāts būs 0-0, rakstāt X. Un tad, attiecīgi, nākamajā jūs neko nerakstāt. Bet tad rakstāt pirmajā komanda, kas iestīs vārtus, piemēram, Minhens Bayern, tad... Jūs rakstat spēlētāju, kurš iestīs vārdus. Minhenes, Bayern un... Sanē. Un tad varat rakstīt... Vai Tuhels tiks izvilpts? Nē. Un tad varat rakstīt, kurā minūtē. Kurā minūtē? Jo tad mēs zināsim līdz pēdējiem. Jo vistuvākai... Un vistuvākais dabūs. Ja būs, piemēram, Minhenes, Bayern un... Ai, tad skatīsies Sanē, manē, it kā viens vārds tikai. Sanē, manē. Zanē. Zanē. Un, jā, tātad, piemēram, Minhens Bayern Sanē 35. Minūte vai Dortmunds Borussia Royce 79. Minūte vai Xiņš un līdz ar to nav vārdu. Tāda arī iespēja. Šīs trīs iespējas rakstiet, kas jūsprāt un Minhenes Bayern merč jūsu virzienā dosies pateicoties Tomasam Tuhelam. Es domāju, ja Tuhels reāli izgājušas līdz sezonas beigām, zaudē visās trijās, visos trīs turnīros, izkrīt no Vācijas kausa tagad pret Freiburgu, izkrīt pret Manchester City un sākt reāli kāst Bundeslīgā un neuzvar. Tuhels, es par to iedomājos vienkārši, piemēram, viņiem nākamā kārta tagad Minhens Bayern Manchester City, viņi zaudē Manchester City un, teiksim, tādā bezieruna zaudējumā zaudē Bundeslīgā. Jo visur zaudē. Stūbākais lēmums no GM, no ģenerāla menedžera. Bet viņu atlaist, domā, pēc sezonas, ja viņš neuzvarētu neko šajā sezonā. Bet arī reāli izgāstos. Es domāju, ka nē. Bayerns izgāstos pēc clown kantora. Jā. Ja viņi neuzvarētu Bundeslīgā, ja vēl, ja mēs kausā zaudē. Vai viņi izkrīt no četrnieku vēl Vācijas Bundeslīgā? Nē, tad atlaist. Konferences līgā, Bayern. Labi. Dāmas un kungi,
Paldies, ka klausījāties. Paldies jums, paldies mums. Jūs dodaties uz komentāru sadaļu, rakstiet komentārus, prognozējiet, lai iegūtu Minhenes Bayern merčiņu. Bet tikmēr spiediet subscribe, abonēt, spiediet like šim video klipam un nododiet saviem draugiem. Jā. Saviem draugiem. WhatsApp čatos visos. Piesakojiet un... Kārlim Instagramā. Jā, starp citu, piesakojiet Instagramā man zēbē. Man vajag sadarbības ar šām kosmētikām. Ar kosmētikām? Kosmētikām. Man vajag vairāk sekotājus. Atā. Čau.